Šādi skati redzēti Rēzeknes slimnīcas infekciju slimību nodaļā, kur pirms nepilniem 4 mēnešiem noslēdzās 3,85 miljonu eiro vērti ēkas pārbūves darbi. Slimnīca apstiprina, problēma ir. Apskatīt pašiem nesen izremontētos gaitiņus slimnīcas vadība mums neļauj, taču no ārpuses ir redzams, ēkai defekti ir. Infekcijas slimību nodaļas ēka ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. Tas esot liedzis iespēju siltināt fasādi, apgalvo slimnīcā. Tieši šīs aspekts būvniecības procesā ir radījis papildus riskus ar rases punktu veidošanos. Pēc ēkas apsekošanas, ko ir veicis kvalificēts jumiķis, atsevišķās lokālās ēkas vietās bēniņos ir konstatēta augstāk minētā problēma, taču telpu grupas, kurās ir izvietoti pacienti, tas neskar. Šobrīd tiek izstrādāts tehniskais risinājums, lai garantijas ietvaros šī radusies situācija pēc iespējas ātrāk tiktu novērsta. Slimnīcas īpašnieks ir Rēzeknes pašvaldība. Kapitāla daļu turētājs Georgijs Orlovs atzīst, ka par šādu problēmu nav informēts, jo saimnīcisko jautājumu risināšanā neiejaucas. Uztic tos slimnīcas valdei. Valdes priekšsēdētāja komentāru atteica. Būvdarbus veica uzņēmums Latgalie. Tas pieder šobrīd no amata atstādinātā Aleksandra Bartaševiča brālim un sievei. Mērs septembrī pats piedalījās nodaļas jaunatklāšanā. Es nevaru ietekmēt notiekošo slimnīcu, jo pieņems likums, ka es neesmu tiesīgs pārstāvēt pašvaldību kapitāla sabiedrības. Bet es arī nevadu ne uzņēmumu, ne savus radiniekus. Latgalies vadītājs Mihails Bartaševičs atbildes uz panorāmas jautājumiem par būvdarbiem nesniedza. Jau vēstījām, ka interešu konflikta riska dēļ Rēzeknes pašvaldībai apturēti maksājumi vairākos projektos, kur darbi uzticēti tieši šim uzņēmumam. Dinieja Mļanova, Ģirds Virbulis, Māris Juss, Latvijas televīzija.